prieks, ka ir izveidojusies vēl viena jauna trase, ja, atbilstoši Latvijas līmenim, bet es zinu to, kad viņi nebūs ne tikai latvieši, zinot šo entuziasmu, kā strādā šie puikas, viņi būs ļoti labā kvalitātē. Vienpadsmitais gads, 26. jūnijs, kad Laurim vairs nav 16, Dobelē ceļa ēzeļu mototrasē ar pēcjāņu spēru atgriežas motocross. Tev tur ir jābūt.